Un kā dzirdējām, sadalas tarifu samazinājumu vismaz daļai varētu kompensēt no Latvenergo peļņas. Tieši šis uzņēmums pērn bijis viens no Latvijā pelnošākiem. Bez tā ir arī citi, gan valstī piedroši, gan privātie. Un lai par to pastāstītu plašāk studijā, šobrīd pievienojas kolēģis Krišs Kairis. Un Krišs saka, ko esi izpētījis, kam tad pērni ir izdevies nopelnīt visvairāk? Jā, labvakar, šobrīd lielākā daļa. Uzņēmumi ir iesniegusi savus pārskatus par pērno gadu, un kompānija Lursoft ir apkopojusi, kam tad ir izdevies nopelnīt visvairāk. Ja mēs skatāmies par atsevišķām nozarēm, tad vislielākā peļņa pagājušajā gadā bijusi apstrādes rūpniecībā. Vienīgi tai izdevies kopā visiem uzņēmumiem peļņas ziņā pārsniegt miljārdu. Tālāk lauksaimniecība, mežsaimniecība, zivsaimniecība, arī teju miljards. Tirdzniecībā diezgan līdzīgi 900 miljonu kopējā peļņa. Operācijas ar nekustamo īpašumu un diezgan līdzvērtīgu finanšu un apdrošināšanas pakalpojumu. Šajā ziņā gan jāpiemin tas, ka sarakstā nav banku, jo tam ir nedaudz atšķirīgs finanšu pārskatu struktūras veids un šajos topos to iekļaut nevar, lai arī to peļņa ir mērāma miljonos. Turpinot par konkrētiem uzņēmumiem, kas tad pagājušajā gadā ir bijuši top 3 pelnošākie Latvijā? Pirmajā vietā – Latvijas valsts meži – 242 miljoni peļņā. Tālāk Latvenergo – arī vairāk par 200 miljoniem peļņa. Un tālāk mikrotīkls – jau privāta kompānija, kurai, kā mēs redzam, peļņas ziņā gan vēl ir kur tiekties pretī tieši šiem lielajiem nosauktiem valsts uzņēmumiem. Īpaši labi pērn klājies mežu un kokrūpniecības nozarei. No top 50 kopējā šī saraksta pagājušajā gadā starp labākiem pelnītājiem 12 bijuši tieši no šīs nozares. Bez jau minētajiem valsts mežiem liela peļņa arī bijusi tādām kompānijām kā Kronospan Rīga, kas nopelnīja 66 miljonus, SCA Latvijas meži, kuru peļņa bija 31 miljonus, bet Latvijas finieris nopelnīja ap 30. Lūk, kas par nozares peļņu sakāms ekspertiem. Var izskaidrot ar to, ka šī nozara faktiski atguvusies, acīm redzot atkal šīs tas koksnes cenas ir ar augstāku vērtību, un līdz ar to arī šie te peļņas rādītāji labāki. Cenas būtiski cēlās, un attiecīgi arī tiem, kam bija resursi, kas spēja piedāvāt šo resursu pie paaugstinātām cenām, arī diezgan labi nopelnīja. Ja un peļņas ziņā starp līderiem, kā tas ierasts arī citus gadus, arī pagājušajā gadā bijuši vairāk mazumtirgotāji. Tai skaitā Maxima 31 miljona peļņa, Rimi 27, IKE Latvijā nopelnīja 17, Depo 17 un veikala ķēde Top ap 12 miljoniem. Pagājušajā gadā strauji pieauga arī energoresursu cenas, un tas ļāva nopelnīt arī vairākiem enerģijas uzņēmumiem, piemēram, jau minētajiem Latvenergo, bet arī Latvijas gāze bijusi starp pagājušajā gadā pelnošākajām Latvijas kompānijām apmēram 26 miljonu peļņa. No degvielas tirgotājiem lielākā peļņa pagājušajā gadā bijusi Neste. Jāpiebilst, ka situācija varētu būt citādāk šajā gadā, tā uzskata eksperti. Iespējas nopelnīt šādos joprojām augstas inflācijas apstākļos ir uzņēmumiem, kas sev pieaugušos izdevumus var pārnest uz galu patērētāji, savukārt tiem, kas aktīvi darbojas eksporta tirgos, šis gads peļņas ziņā varētu būt sarežģītāks. Ir vesela rinda produktu, no kuriem mēs neatkarīgi no tā, cik viņš maksā, mums viņu nākās lietot. Un tie paši telekomunikāciju pakalpojumi, tie ir tie paši pārtikas produkti. Mums kā klientiem, patērētājiem, nekas cits neatliek kā pielāgoties šai situācijai un maksāt vairāk. Daudzos sektoros, kur mēs redzam sarežģījumus eksporta tirgos būvniecībai, tranzīta sektorā, tā skaitā arī kokrūpniekiem, un tur šie radītāji nebūs tik labi. Vēl vēlējos piebilst, ka ar pilnu top 50 pelnošāku uzņēmumu sarakstu varat iepazīties sabiedriško mediju portālā lsm.lv, bet citādi atgriežamies pie jums, kolēģi. Jā, paldies, Krišs Kairis apskatīja, kuri ir Latvijas pelnošākie uzņēmumi.